Liliju raksturo apņēmība un mērķtiecība. Pēc vidusskolas beigšanas viņa devās strādāt uz Īriju. Bez apgūtas profesijas ārzemēs viņu sagaidīja smags, mazkvalificēts darbs. Un tas viņu tikai norūdīja un palīdzēja saprast, ko viņa patiešām vēlas darīt. Tagad viņa ir iestājusies Rēzeknes tehnikumā un apgūsta klientu apkalpošanas speciālistā rodu. Pabeidzot skolu, ārzemēs biju tikai es. Kas aizbrauca strādāt, visi pārējie aizgāja mācīties. Ja es biju tāda vienīgā klasē, kura pateica, nē, es nemācīšos, bet es aizbraucu prom. Gāja interesanti, ar pieredzi, iepazinos ar jauniem cilvēkiem. Darbs arī bija diezgan pagrūts, bet es arī visu tiku galā. Bet, nu jā, gribējās mazliet jau uz mājām, varbūt, jo pirmo reizi bija braukts un ļoti skumu pēc vecākiem. Bija lēmums, lai atbrauktu atpakaļ. Es, kad lido no Īrijas, neviens nezināju. Bija tāds maziņš surprise. Un tad, kad es atlidoju, mani ļoti atpakaļ visi gadīja, bet neviens nezināju. Tad, kad es atbraucu ar tādu pārsteigumu, visi bija sašutuši, protams, bet vēlāk bija tāds priecīgs šoks īstenībā. Mani visi ļoti silti sagaidīja. Atgriežoties uz dzimteni, pusgada laikā Lilija ieguva autovadītājas apliecību, izgāja manikīra un make-upa kursus. Paralēli mācībām viņa arī strādā. Es iestājos Rēzeknes tehnikumā, mācos uz profesiju, klientu apkalpošanas speciālists, kā arī pēc skolas apvieno darbu. Pagaidām ir grūti, ir neizgulētas naktīs, jo no rīta uz skolu ir jābrauc. Bet ir interesanti tā dzīvot īstenībā. Tagad bez izglītības ir ļoti grūti tik tālāk. Pirmo laiku es dzīvoju Rēzeknē pie brāļa, jo mani vecāki bija pārbraukuši uz Viļāniem, tur arī mājaisot tagad. Tad, kad man bija brīvāks laiks, kad es ar visiem draugiem biju satikusies Rēzeknē, es aizbraucu pie vecākiem ciemos, arī tur paciemojos. Bet pārsvarā es vienmēr biju Rēzeknē, jo es šeit palīdzēju, man draudzene ir maza meita un viņa visu laiku lūdza palīdzību, jo viņai grūti bija. Un tad mana mamma man pateica, zvana tā, klausies Lilī, tu taču neko nedari, nemācies pagaidām, un es domāju, es nekur braukt tālāk. Viņa saka, te ir tāds piedāvājums, negribu iesaistīties projektu jauniešu. A, kāpēc ne, vajag pamēģināt, tāpat ir daudz brīva laika. Pirmos kursus, kuros es sāku iet, tas bija tiesības. Nākamie kursi bija skropstu pieaudzēšanā. Es arī izgāju tās stundas, kuras bija paredzētas. Un tagad man ir apliecība par to, ka esmu pabeigusi tos kursus. Jā, man pirmākā manikena bija mana draudzene. Es viņu biju paņēmusi sev līdzi. Viņa bija pirmā, kura gulēja uz kušetes. Un pēc tam es sāku viņai vēl pieaudzēt. Un tad viņas drauga mamma tā paskatījās, a, kur tu taisi? Viņa mani tā reklamēja, ieteica, un tad es aizgāju taisīt vēl vienai sievietē, un tad man aizgāja klienti. Esot ārzemēs, tu saproti sevi un apzinies dzīves patiesās vērtības un novērtē tās iespējas, kas ir tikai mājās. Latvijai rūp katrs iedzīvotājs un jo īpaši jaunatne. Atgriezties un iegūt profesiju un strādāt darbu, kas pašam patīk, un gūt no tā gandarījumu.